Izskatīt vietējās kopienas priekšlikumus un ziņot par tiem, piedalīties budžeta jautājuma apspriešanā un līdzdarboties sabiedrisko pasākumu organizēšanā. Tie ir tikai daži no iedzīvotāju konsultatīvo padomju uzdevumiem. Ir pagasti, kur padomjas darbojas pat ļoti aktīvi, citviet tās vēl tikai attīstās. Pirmo reizi padomjas katrā no pagastiem tagad veido arī Preiļu novadā. Turpina Hausmas Prukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Visa jūlija mēneša garumā 14 Preiļu novada pagastos un pilsētā notiek kopsapulces un iedzīvotāju konsultatīvo padomju vēlēšanas. Pieredze atšķiras, daļā pagastu interesentu daudz un ļoti aktīvi, citviet māc raizes par papildus atbildību un pienākumiem. Daudz jau cilvēki ir, daļorkos. Cilvēki varbūt tagad ir gūs laukšanas laiks, maš gūs laukšanas, nezinu, bet arī baidos. Zinot, varbūt, kurš ir nazina, varbūt pagastā porsvarā ir lauksaimniecība, un visi pa darbiem savu. Pirmajos pagastos, kur mēs bijām, tur virmoja vairāk tāda neticība, ka vai tiešām doma uzklausīs. Varbūt arī pirmajās sapulcēs bijuši iedzīvotāji mazāk ieradušies, bet Aglonas pagastā bija 41 iedzīvotājs ieradies. Nolikumā noteiks, ka katrā šādā padomē jābūt vismaz 7 cilvēkiem. Pagaidām vidē ievēlēti tiek 9. Padomes darbības termiņš ir 4 gadi, un tās locekļi darbojas brīvprātīgi, nesaņemot atalgojumu. Iespējams, tas, kā arī neizpratne par savām tiesībām, arī ir vieni no biežākajiem iemesliem, kas attur iedzīvotājus no aktīvākas līdzdalības. To gan risināt palīdz dažādi projekti, uzsver jau pieredzējušas pašvaldības. Rēzeknes novadā kopumā ir 32 iedzīvotāju konsultatīvās padomes. To aktivitāte ir ļoti dažāda. Aprīlī biedrība Providus informēja, ka biedrības darbojas tikai 10 novados. Kūtrāka pašvaldība interese iespējama tādēļ, ka likumā padomju izveida noteikta kā rekomendējama, nevis obligāta. Līdz šim par ko nebija veidot, tas tieši var teritoriālos padomus? Tas viss pasaukums jau man likās pa lielām ir bez, tiksim, tikai politizēts. Nezinu. Abām pusēm ir jāmācās cieņpilni sarunāties, komunicēt, ierosinājumus sniegt, pamatot šo savu vajadzību, tātad argumentēt visus savus viedokļus. Vietējais iedzīvotājs vislabāk saredz, kur to rozi stādīt, kur to soliņu nolikt, vai tam žogu jākrāso kapsētai vai ne. Iedzīvotāju konsultatīvo padomju izveides noslēdzošās vēlēšanas šai pus gaidāmas 26. Jūlijā Pelēču pagastā. Mana baža šajās padomēs ir tas, cik aktīvi cilvēki viņās ir ievēlēti taps, un cik viņi būs gatavi aktīvi iesaistīties. Mums ir jādomā par savu vidi, ja mēs šeit paliekam, dzīvojam, te uzaugs mūsu bērnu un mazbērnu. Tas jau arī ir pamatā tā kopiena. Smelteru un Upmalas ciemos šovasar notiks arī dārza svētki, kur par konsultatīvās padomes mērķiem un uzdevumiem varēs uzzināt vēl plašāku informāciju. Hausmas Prukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.